100 metri nav vērā ņemama vienība, taču ostas gadījumā gan. 100 metri var nozīmēt vairākos miljonos eiro mērāmas investīcijas, produktīvas investīcijas. Katra stunda, kas pavadīta kuģiem kraujoties Rīgas ostā, tie ir ienākumi mūsu ekonomikai, jo garāks un dziļāks piestātnes mums būs, jo lielāks kuģis mēs spēsim uzņemt, jo vairāk naudas mēs spēsim pelnīt. Kā saka angļi, as simple as that. Tieši tik vienkārši ir visi pasākumi, bet diemžēl ne biznesa loģika. Par biznesa attīstību Rīgas ostā mūsu nākamais stāsts. 5 miljoni eiro tieši tik izmaksājusi piestātnes pagarināšana un padziļināšana Rīgas universālajiem terminālim. Matemātiski 1 metrs piestātnes izmaksā 50 tūkstošiem eiro. Kā norāda uzņēmuma pārstāvi, šāda veida investīcijas ir objektīvi nepieciešamība, lai spētu izdzīvot mūsdienu tranzīta biznesa konkurences apstākļos. Tā kā mēs pārņēmām tālaik zvejas ostu, tad tajā brīdī nebija nepieciešams piestātnes, kas bija dziļāks par 9,5 metriem. Un līdz ar to jau tad mēs redzējām, ka ieejot nišās kā konteineri pārtiks baramkraus kuģa apjoma aizvien bija tendence Baltijas jūrā un arī Rīgā pieaugt. Un mēs sapratām, ka ja mēs neinvestēsim tālākajā attīstībā, tātad garākās, dziļākās piestātnes, mēs vienkārši paliksim vai no mūsu kraus apjoms samazināsies, vai mums nebūs iespēja pieaugt tā, kā mēs to esam plānojuši. Piestātnes atklāšanas dienā te ir divi kuģi. Ja šīs investīcijas piestātnes pagarināšanā un padziļināšanā netiktu veiktas, šī izmēra kuģi te nevarētu piestāt. Būtībā es teiktu, ka neviens no ņem nebūtu, jā, jo neviens no šiem klientiem mums nestrādāt, ja mēs nebūtu gājuši šajā te padziļināšanas virzienā. Taču ar šīm investīcijām Rīgas universālā termināla plāni neaprobežojas. Uzņēmums plāno pagarināt piestātni par vēl vairākiem simtiem metru. Arī Žurku sala, kur šobrīd tiek krautas ogles, kļūs par daļu no šī termināla. Runa ir par vairākos desmitos miljonu eiro mērāmām investīcijām. Mēs ceram, ka 10 gados mums tas varētu izdoties. Katras šāds projekts ir visas Rīgas ostas konkurētspējas jautājums, norāda Rīgas brīvostas pārvaldnieka vietnieks attīstības jautājumos Edgars Sūna. Tā ir organiska uzņēmuma attīstība situācijā, kad viņš pielāgojās tirgumu, palielina savu kravu apgrozījumu, lai nodrošinātu vēl kvalitatīvākus servisus, spēju pieņemt lielākus iegrimas kuģus.